Aiz slēgtām durvīm koncertzālē Gors šodien dibināta partija Kopā Latvijai. Par tās vadītāju izraudzīts Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs, bet valdē ievēlēti vēl 11 partijas dibinātāji, tostarp bijušais Saeimas deputāts Andrejs Klementjevs. Jaunais politiskais spēks apņēmies citēju veidot tiltu starp kopienām, taču citādāk domājošos dibinātājus šodien savā pulkā nepieņēma. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Reģistrācija partijas dibināšanas sapulcei šodien ilga teju 2 stundu garumā. Sapulces zālē apsargi laida tikai tos, kuru vārdi bija atrodami organizatoru iesniegtā sarakstā. Bija arī cilvēki, kas ar šo kārtību nebija apmierināti. Mums ir saformēts saraksts partiju dalībniekiem. Viņi bija iespēja pieteikties pirms tam, lai mums nebūtu problēmas ar formulāru. Tikai šajā kongresā var pieņemt kaut kādus lēmumus, statūtus un visu pārējo. Šobrīd es nesaprotu, kas notiek. Man tiek liekta iespēja, tāpēc, ka es esmu izteikusi savu viedokli un man ir domstarpības ar šobrīdēju Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča. Cita persona, kam arī šodien tika liekta iespēja kļūt par partijas Kopā Latvijai dibinātāju, izsauca valsts policiju un griezās pie viņiem ar iesniegumu. Taču kā tieši partija šodien dibināta, sabiedrības acīm tika slēpts. Arī masu mediju pārstāvi aiz durvīm netika ielaisti. Andrejs Klementjevs skaidroja, ka tādi bijuši notāra norādījumi, taču notārs, kas vēlējās palikt anonīms, to pēcāk noliedza, uzsverot, ka tā bijusi organizatoru izvēle. Šonedēļ sociālajos tīklos gan konkurējošo spēku pārstāvji, gan, piemēram, režisors Viesturs Kairiš aicināja rēzekniešus partijas dibināšanā neiesaistīties, definējot to kā prokremlisku spēku, kā rindās pašvaldības darbinieki iekļauti spiestā kārtā. Tā ir absolūti meli, kuri nav pamatojumā. Nav nekāds brīnums, ka ļoti daudz cilvēki, kuri strādā pašvaldības iestādes, kuri strādā pašvaldības struktūras iestādes, Apmēram 2/3 dibinātāju ir Latgales iedzīvotāji, bet partijas rindās ir arī bijušie saskaņas biedri, ievēlēti pašvaldību deputāti, piemēram, Salaspils un Ropažu novadu domēs. Mēs situējam sevi kā nevis reģionālu partiju, bet valsts mēroga partiju. Ja, kas piedalīsies gan Eiropas parlamenta vēlēšanas, gan arī Saeimas vēlēšanas un, protams, pašvaldību vēlēšanas. Jo, manuprāt, tikai pašvaldības līmenī atrodoties nav iespējams vairākas lietas atrisināt. Partijas izvirzītie mērķi ir stiprināt Latvijas ekonomiku. Tās vadību neapmierina, piemēram, esošā nodokļu politika. Kā to mainīt, partijai ir savas receptes – Bilzd Bartaševičs. Dalībai nākamgad paredzētajās Eiropas parlamenta vēlēšanās jaundibinātā partija varētu meklēt arī sadarbības partnerus, ar ko startēt kopā, pastāstīja Klementjevs. Vislielākais pieprasījums šodien apvienoties kopā, un tāpēc šis vārds bija izvēlēts Kopā Latvijai. Mēs nestrādāsim varbūt citos segmentos, arī politiskos, nacionālās drošības jautājumus, tāpēc, ka tur skaidrs, ka mums ir sabiedrotais NATO un Eiropas Savienība. Visu ar to mēs nerunājam, tas mēs pieņemam un mēs slēpojamies ar to. Vispārējais, kas notiek te mājās, tas ir mūsu galvenais mērķis. Partijas vadība gan noliec saistību ar Igaunijā esošu partiju ar līdzīgu nosaukumu, kura savā darbībā paudusi atbalstu Krievijas agresijai Ukrainā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.